Piena protesta akcijas sākušās arī Latvijā. Dienvidkurzemes novada lauksaimnieks Jānis Jansons šodien Grobiņā un Liepājā simtiem iedzīvotāji dalīja pienu par velti, cerot, ka tā mudinās arī sabiedrību skaļāk pieprasīt valdībai un tirgotājiem rast risinājumu krīzai piensaimniecības nozarē. Piensaimnieki pieļauj, ka šodienas akcijai sekos līdzīgas arī citur Latvijā. Turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Lauksaimniekam Jānim Jansonam ir 150 piena govis, un ik pēc divām dienām viņš pārstrādātājiem nodod 8 tonnas piena, par ko vēl pērn saņēma aptuveni 50 centus litrā, bet kopš februāra sākuma tikai 30 centus par litru. Tas esot zem pašizmaksas un nāks strādāt ar zaudējumiem. Jāns ar rūgtumu atzīmē, ka veikalos pienam ir 100 līdz 150% liels uzcenojums, un ne visi iedzīvotāji šo produktu ikdienā var atļauties. Un to šodien spilgt apliecināja arī garā rinda pēc Jāņa dāvinātā piena. Es reti pērku. Tagad ēdīs tā kā pa svētkiem. Taisīs bubertus un visu kaut ko. Es uzskatu, ka veiklos ir neadekvāts pret to, kā iepērk. Es parasti cenšos pirkt tos tās dienas produktus, kas ir nocenotie. Jo algi ir tāda, kāda ir. Ja iedot cilvēkam pa velti, tas ir labi, bet labāk jau, lai viņiem maksā naudiņu tik, cik viņa pienākās, nevis atsvieš to, kas mums paliek pāri. Apbrīnojami, ka viņi vēl strādā par šitādām naudām, par visu šito. Mēs paši dzīvojam pierobežā, tāpēc mēs tā kā vairāk arī iepērkamies Lietuvā. Mums sanāk tā kā vairāk tur un lētāk. Ja godīgi, tur tās cenas arī ir labākas nekā pie mums. Pievēršot sabiedrības uzmanību veikalos piemērotajiem augstajam uzcenojumam, turpat par pašizmaksu tirgoja sieru, ko Grobiņā iedzīvotāji izpirka nepilnas stundas laikā nākamajai akcijas vietai Liepājai neko neatstājot. Sieris ir beidzies, jā. 45 minūtes un mūsu pusi tonu vairs nav. Cilvēki redz, cik maksā veikalā un cik maksā viņš šeit. Nu, un tomēr visiem jau tās naudas tik cik ir. Lauksaimnieks Jānis Jansons tik daudz cilvēku nebija gaidījis. Uz Grobiņu atvestās 2,2 tonnas piena, aptuveni 400 cilvēku paņēma ātri vien. Liepājā pēc papildus sagādātajām 2 tonnām bija atnācis aptuveni 1000 cilvēku un visiem gribētājiem nepietika. Jums ir jāiet pie veikaliem. Es nevaru teikt protestēt, bet es nezinu kādā. Nu instrumenti ir ļoti daudz, ja, jo jūs būsiet tie, kas noteiksiet, kā būt pienam. Ja. Jo es uzskatu, piens nav eksporta produkts, ja, ekstra produkts, lai viņš būtu kā veidot kādam biznesu. Tirgotāji varēja advekātāk tomēr šos uzcenojumus, būtu vairāk cilvēku pirkuši, un šeit šodien ir pierādījums. Jānis uzrunājas akcijā piedalīties vēl vairākas piensaimnieks, taču saņēmis atbildi, ka zemnieki jau noguruši gadiem ilgi cīnīties par savām interesēm. Esmu viens un es uzdrošinājos būt viens un varbūt es liekās, ka varbūt Zemkopības ministrija šobrīd gatavo informatīvo ziņojumu valdībai, kā atrisināt krīzi piensaimniecības nozarē. Lai gan tikšot piedāvāt dažādu atbalstu mehānismu, netiek izslēgts, ka Eiropā valdošās piena pārprodukcijas dēļ daļai saimniecība ar motivējošu atbalstu no valdības puses vajadzēs pārprofilēties uz citām lauksaimniecības nozarēm. Zivu pūs no galvas, arī tas sākas no valdības, tad no augšas. Iedomāties! Lopiņa vēd ārā, kā jau asaras pirst. Uz kautumu? Jā. Un saimniekam arī viņš dienā, kā viņi kopā dzīvojas. Ines Ķestere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.